Sveiki! Mani sauc Nisi Klešķaus, pie kameras, protams, Adrians Dreimans. Un šis nav dabas tāks, kā jūs domājat. Un šis ir mūsu klases tūs. Pastieties! Hardijs Tamulens! Hardijs Tamulens! Gatus Mārtiņkrists! Sveiki! Toms Lauks! Te ir mūsu klases tūs! Es atvainos! Nika centrs! Bļā! Tas bija aiz, piedodiet, es pa viņu uzsīt. Jā, čau. Mēs beigsim šoreiz, jo viss beidzās, fail. Bams!